Re, viss ēters ir te! Kopš valsts ieņēmuma dienests sāka rīkot čeku loteriju, dalībnieku skaits mazinājies, taču ir stabils. Ik mēnesi čekus, biļetes un kvītes iesniedz 41 tūkstots iedzīvotāji. Balvu fonds palicis nemainīgs, mēneša izložu fonds kopā ir 300 tūkstoši eiro, gada izlozē 70 tūkstoši. Dienestā uzsver, ka loterija mērķi sasniedz, jo cilvēki biežāk pievērš uzmanību maksājumam apliecinājumam. Turklāt arī deklarāciju labojumi, kuri uzņēmumiem bija jāiesniedz, pārsniedz 2 miljonus eiro. Dalībnieku skaits ir stabils, arī faktiski čeku iesniegto skaits ir stabils. Katru mēnesi vidēji piedalās aptuveni 41 tūkstotis cilvēku, un tas vidējais attaisnojuma dokumenti iesniegtais skaits varīja kaut kur pie 800 tūkstošiem. Gada izloze notiks šā mēneša beigās, kad tiks izlozēts 1,20 tūkstoši eiro laimests, 4,10 tūkstoši eiro laimesti un 5,2 tūkstoši eiro laimesti.